Labvakar! Jūs skatāties raidījumu Runā Latgali. Šī vakara temati būs saistīti ar gaidāmajiem svētkiem un arī Rēzeknes pilsētas tēlu. Tāpēc studijā esam aicinājuši Rēzeknes pilsētas domas priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču. Sveiki! Labvakar! Skatītāji, jūs kā parasti varat uzdot arī savus jautājumus, zvanot uz ekrānā redzamo telefona numuru. Par to laiku mēs sāksim sarunu par pirmo tematu. Tas ir par 11. novembra un 18. novembra svētkiem. Kāda būs programma šoreiz? Es ceru, ka tie nebūs parasti svētki, nebūs parasti valsts svētki. Mēs mēģinājam ar mūsu tad, galveniem organizētajiem aģentūru Kultūras un turisma centrs Rēzekne, piedāvāt īpašu programmu. Skaidrs, kāpēc tas tā ir piedāvāts, tāpēc, ka mums ir 100 gadi, lieli svētki. Faktiski, mums, laikam, vienu reizi savā dzīvē pārdzīvot tādu svētkus nāksies katram. Un tāpēc mēs mēģinājam kaut ko īpašu un neparastu piedāvāt rezekniešiem. Šī ziņa laikam centas visas pilsētas, bet šeit mēs tāpat laikā negribam aizmirst kaut kādas tradicionālas lietas, varbūt mazliet no cita skatu punkta parādot tas parastas un tradicionālas lietas. Pieņemsim joprojām, mēs aicinām visus rezekniešus un mūsu pilsētas viesus piedalīties skrējiena ielu pa Rēzekni. Kā es jau teicu, būs arī neparasti momenti šīs skrienē, jo mēs piedāvājam to darīt arī ar saviem mai dzīvniekiem. Ja, protams, ka jūs varat skriet arī patstāvīgi pats un veltīt, kā teikt, savas sporta sasniegumus gan pilsētē, gan valstī, gan arī 100 gadai, bet var arī paņemt savu dzīvnieku un piedalīties skrējienā Kepa 2018. Ierobežojumu nebūs, arī pēc lieluma. Jūs varat arī lielākus ņemt dzīvniekus, ne tikai kaķus un suņus. Interesanti būs vērot, ka, piemēram, kāds atvedies govi uz skrējienu. Varbūt zirgu tomēr drīzāk. Tas ir joks, protams, jā. Bet esam redzami, mēs aicinām visus rezekniešus jau 13.00. novembra pieteikties un registrēties skrējienam. Ja jūs gribat skriet komandā un ja jūs gribat pretendēt uz balvam, balvas arī būs, visādas balvas komandām un attiecīgi tiem, kas skries uz laiku. Skriens uz laiku sāksies 14.00, bet Kepa 2018 un tie, kas negrib skriet uz laiku, viņi startēs 14.20. Tomēr nedaudz tam, vēlāk, nevis kopā. Nedaudz vēlāk, mēs negribam visu salikt kopā. Tomēr pēc tam būs apbalvošana 15. pēc tam būs gājiens, svinīgs salūts. Gājienu mēs organizējam no, tagad jau arī tradīcija, no pieminekļa Viltita Latgales kongresa 100 gadai un līdz piemineklim vienoti Latvijai, līdz Maras piemineklim. Ja? Un pēc tam tur būs jau svinīgas uzstāšanas un salūts. Kas vēl neparasts būs 18. novembrī, tāda vissvinīgākā diena, tad mēs organizējam arī tādu pasākumu, kas ilgsies ne tikai 18. bet par pirms tam un pēc tam. Rēzekne būs izgaismota īpaši. Tad Brīvības ielas fasādes tiks izgaismotas, tur arī tādi vizuāli stasti tiks stāstīti par Latvijas vēsturi, par Latvijas neatkarību un jebkurš gan pirmsgaina, gan pēcgaina, gan arī vēlāk varēs pastaigāt pa Brīvības ielu un ieraudzīt, kas ir sagatavots priekš Rēzeknes iedzīvotājiem. Pēc tam, protams, svinīgais koncerts, kas notiks Gorā 19.00, un lai dabūtu biletes uz koncertu, jums jau, es neatceros, nemaldos, 3. novembrī jau bija sadalīti visas biletes, tad
Par nepietikt. Jā, protams, ka aicināti īpaši viesi arī var pretendēt uz biletēm, bet arī bija sadalīta diezgan liela lietas daudzums Rēzeknes iedzīvotājiem. Šobrīd mēs pieņemam lēmumu, ka tie, nu, tiem jābūt obligāti Rēzekne reģistrētiem, jo viņiem ir priekšrocība, ja, protams, paliks pari, tad nu, mēs varam piešķirt arī citiem. Bet skaidrs, ka nu, tādos brīžos zali ir pilna un koncertu programma arī ļoti interesanta sagatavota. Gora administrācija tur īpaši pacenties un uzstāsies Gorā pārsvara mūsu vietējie kolektīvi un jaunieši. Jaunieši un bērni. Tas ir ļoti, manuprāt, nu, tā teikt, jauks piedāvājums, būs ļoti jautri. Un es visu Rēzekniešus aicinu uz svinīgam pasākumiem mūsu pilsētā. Nu, protams, ka nedrīkst aizmirst arī 11. Novembrī, kad gan lapu gājiens notiks, gan arī citi svinīgi pasākumi. Nu, paldies. Protams, kā vienmēr Rēzeknieši var sekot arī programmai, jā, kas notiek ir publicēta, gan mājaslapā pieejama, un atnākt uz sev vēlamo pasākumu. Nu, turklāt arī trenēt savus mājadzīvniekus, kam kurš ir sportiskāks, neaizmirstiet paņemt līdzi uz maratonu. Bet mums ir arī pirmais zvans, un skatītāji interesējas, kad tiks palaists transports Maskavas ielā, un kāpēc tur tagad ir apstājušies remontdarbi? Mēs jau runājam, ka mēs līdz svētkiem visdrīzāk, ka palaidīsim transportu arī pa Maskavas ielu, kas attiecas uz to posmu, kas no Blaumaņa ielas līdz tur Noliktavas ielai. Tas diezgan garš posms. Tur bija sarežģījumi, par kuriem es stāstīju. Mēs nevarējam atrast pareizu ceļu, kur izvietot lietus kanalizāciju. Beigu beigās mēs nu, kā izskalojam vecu kanalizāciju, sapratam, ka tur ir viss kārtība, varam lietot. Kaut gan nu, pats pirmais risinājums bija būvēt jaunu. Bet, tāpēc, ka dzīvums ir milzīgs, protams, ka tas bija diezgan sarežģīts process un dargs. Mēs vienkārši pārspēlējam uz vecu kanalizāciju, un pēc tam tas nu, vecas kanalizācijas notiks remonts, ja, kā teikt, ievilkot speciāls, kā teikt, iekartas iekšā un nostiprinot no iekšanas, ja, neparbūvēt neko. Tur labāk gadījumu, protams, ka mums būvnieki sola, ka viņi noasfaltēs līdz ziemas periodam, kaut vienu kārtu uzliks arī šī posma. Nu, cerēsim, ka viņam izdosies. Laiks pagaidām ir labvēlīgs pret mums un ļauj darīt visu, ko mēs varam iedomāties. Jā, mēs varam tagad likt asfaltu un turpināt arī labi kārtošanās darbus. Un tas ir tas pozitīvais. Bet kustību mēs no Rupnīcas ielas parcelsim uz Maskavas ielu jau tuvāka laikā. Nu, tātad pagaidām nav par ko uztraukties, jāpagaida tikai vēl nedaudz. Ja? Jā, mēs vienkārši gribam dot iespēju nu, būvniekiem pabeigt nu, visas steidzamos darbus, un lai neparslogot šo posmiņu, mēs pagaidām izmantojam vecu maršrutu. Kaut gan, protams, mēs varam jau pa Maskavas ielu jau tagad laist tos autobusus, jo asfalts jau uzlikts. Nu, paldies par šo atbildi. Kamēr skatītāji domā vēl kādus jautājumus uzdot, ir arī jautājums par pilsētas dekorēšanu vai ir nākotnē plānoti papildus dekori nu, citu svētku kontekstā? Jā, nu, atklāt sakot, mēs jau redzam, cik labi izskatās mūsu pilsēta, cik daudz parādījies pēdējā laikā īpašu vietu, kas pievelk uzmanību, un mēs gribam turpināt arī tāda paša garā, jo ir izstrādāti daudzi projekti, demžēl mums finansēšanas trūkuma dēļ mēs nevaram viņus realizēt, un šeit es vienkārši pieminēšu un paskaitīšu tos projektus un vietas, kur ir tehniski projekti. Nu, pirmais ir Zemļu rajona parks. Nu, mēs gan atpirkam zemes gabalu, kas piederēja kadreiz privāt personai, tad viss tas parks jau pieder pašvaldībai. Kaut gan tehniskais projekts ir izstrādāts tikai uz vienu daļu, tur, kur atrodas memoriāls. Un tad nākamā vieta ir Krastmala. Arī sen jau izstrādāts projekts, tagad mēs strādājam pie aktualizācijas. Tur arī tā galvenā ideja ir pārbūvēt visu krastmalu, ne tikai kaut kādas atsevišķas daļas, bet savest kārtībā visu krastmalu,
Kaut kur mēs izgatavojam tehniskus projektus, lai to mērķi sasniegt. Kaut kur mēs vienkārši atpirkam zemes gabalus, kas gar krastu iet un kas nepieder vēl. Mēs runājam par to krastmelu. Jā, nu, gar upi. Jā. Tur upi ir ļoti gara, Rezeknes robežas, un tur ir ar ko pastrādāt. Bet tas ir ļoti labs resurss priekš, kā teikt, turistu pievilināšanas un priekš arī priekš rezekniešiem, lai viņiem tur gan nodarbojas ar skriešanu vai nu, ar sportu, un vienkārši pasteigāties arī būtu Tieši laba tā. Vieta. Kopšu ezers, nu, mēs visi zinām, ka šogad mēs sākam realizāciju šim projektam. Nu, faktiski jāpabeidz tikai iepirkumus būvniecības darbiem, un tas sāksies. Raiņa parkam arī izstrādāti visas daļas, kā teikt, atsevišķi četras daļas, sadalīts uz četram daļam šis projekts, bet no visam četram daļam mēs mēģināsim atrast finansējumu un arī pa daļam arī realizēt. Ja mēs runājam par Latgales ielu, tad tas jau ir realizēts projekts. Ja? Tur iespējams mēs domāsim, kā paturpināt šis lietas un viens no tādiem interesantiem momentiem, ka mēs tomēr gribam uz nākotnē izgaismot arī dažas fasādes, kas ir Protams, īpaši jā. Interesantas. Jā. Un to mēs darīsim centralizēti. Tagad pirmais tas projekts, kur tiešām tas mērķtiecīgi bija darīts, Rezeknes pilsētas doma. Tad doma sēka jau izgaismota. To pašu mēs izdarīsim pēc Surmoņina māja rekonstrukcijas. Tur arī paredzēts fasādes izgaismojums jau projektā. Mēģināsim nokrasot atbrīšanas salais Latgales ielas fasādes tādas pilktas krāsas. Arī ir projekta ideja, kas gaida realizāciju. Nu, daudz plānu un protams, ka pēc realizācijas pilsēta pārvērtīsies vēl vairāk. Nu, paldies par atbildi. Tad vēl ir palicis pavisam nedaudz laika, bet tomēr jautājums par vēl vienu mūsu pilsētas ievērojumu objektu par Rēzeknes pilskalnu. Vai ir ieplānota arī šīs apkārtnes revitalizācija? Nu jā, nu, ja mēs to uztveram kā vienas kiedīties posmu, tad skaidrs, ka arī pilskalns prasa īpašu uzmanību. Un tas ir ļoti vērtīgs turistisks objekts, kas vēl līdz galam nav izsmēlis savu potenciālu. Un, lai to darīt, mēs jau laiku atpakaļ sagatavojam tehnisko projektu pilskalna rekonstrukcija, kura, kā teikt, realizācijas gaitā mēs plānojam atvert gan dažas sienas, kas ir tagad aizraktas, un faktiski pilskalns, Nu, tiešām, ja mēs skatāmies tagad, tad mēs redzam, ka tur vairāk te zemes vaļņi atrodas. Jā, bet zem tiem vaļņiem ir sienas, akmens sienas. Jā, un nu, mēs plānojam viņus atrakt, izgaismot, nu, parādīt no labākās puses, jā. Lai cilvēkiem un turistiem būtu skaidrs, kā izskatīs tas pils reāli. Un, protams, ka tur prasas arī labi kartošana, gan izgaismošana, gan arī nu, mazu arhitektūru formu uzstādīšana, tādas kā benkīši, tur urnas, nu, lai būtu iespēja atpūsties, ne tikai apskatīt, bet arī nu, pasēdēt mierīgi un atpūsties ne tikai dienas laika, bet arī vakaros. Jo vakara faktiski nu, tas laiks, kad mēs tiešām varam tikai to, ko mēs gribam izgaismot un parādīt, mēs šo laiku neizmantojam. Un es uzskatu, ka tas nav pareizi un mēs mēģināsim šo kļūdu labot. Paldies, varbūt īsumā, kad tas tiks paredzēts darbs? Darbs tiks paredzēts tad, kad mums būs finansējums. Mēs vēl atrodamies nu, tādā kā strīda stadijā ar pārrobežu projektu administrāciju. Ka, iespējams, mums izdosies vinēt šajā strīdā un mēs tad tiešām varēsim dabūt arī struktūra fonda naudu. Bet izmaksas apmēram 500 000 šim projektam. Jā. Nu, paldies! Ļoti ceru, ka jums tomēr izdosies revitalizēt Rēzeknes pilskalnu, kas ir viens no vēsturiskākajiem objektiem pilsētā. Savukārt, šodien mūsu saruna ir izskanējusi. Paldies par atbildēm un skatītājiem arī paldies par zvaniem. Satiksimies acīm redzot Latvijas simtgades svētkos, uz kuriem aicināti pilnīgi visi. Neaizmirstiet par saviem mājdzīvniekiem. Visu labu! Visu labu!